Gluži kā iepriekšējos gadus, arī šogad uz augļu kokiem, ogu krūmiem un pat dzīvžogos un uz dekoratīviem kokiem ļoti izplatītas ir tīkla kodes. Vairāk tas ir saistīts noteikti ar to, ka mums paliek siltas un saulainas vasaras. Tauriņiem ļoti patīk lidot tādā siltā un saulainā laikā. Arī rudeņi ir diezgan gari. Ziemas nav vairs tik bargas. Līdz ar to ir ļoti daudz savairojušies. Tieši jā, varbūt pēdējos pāris gadus ir vairāk tā kā. Un tieši šobrīd jau vairs šeit, šajās te ligzdās, īsti nav pat kāpuri. Vēl kaut kur ir atrodams tikai kūniņas, jo kaitēglis jau ir savu darbu izdarījis. Tātad kāpurs ir bijis, ir satīklots un ir izveidojušās kūniņas un būtībā kaitēklis savu ciklu pamazām noslēdz jau meklē ziemošanas vietas. Ierobežot, tad, kad ir jau šāda stadija, kad ir tīkls riņķī, tad kaut ko pūst virsū vai kaut kā tā neko nevar izdarīt, tāpēc, ka vienkārši caur to tīklu nekas netiek klāt kaitēklim, bet būtu vienkārši mehāniski jānovāc. Būtu jānovāc visas šīs te ligzdas, tiešām rokām jānovāc, jāsavāc no dārza, jāizvāc projām. Šādi te savācot un vienkārši nometot zemē, mēs šo te kaitēkli vai kaitīgo organismu, mēs šeit pat viņu arī atstājam. Un nākošgad labvēlīgiem laika apstākļiem darbojot, ietekmējot, šie te visi kaitēkļi un slimības būs atkal klāt. Protams, ka arī šādi savācot un aizvācot no dārza, mēs nevaram pasargāt pilnībā šo te augļu koku, bet vismaz mazināt to ietekmi. Jo mums ir jāsaprot viens, ka šie te visi kaitēkļi, tie ir tikai mūsu cilvēki izpratnē kaitēkļi. Tie dabā visi ir kaut kādi kukaiņi, un kādam tie ir arī derīgi kukaiņi. Tāpēc, ja mēs tā kā arī gribam vairāk uz to zaļo lauksaimniecību un visu, tad tiešām mums ir jāsamierinās, ka mums dārzā ar katru gadu varbūt vairāk ir dažādi kaitēkļi. Un ja mēs ierobežosim kaut kādus vienus un ar domu, lai mums nebūtu, tad visticamāk, kad citu gadu būs atkal pilnīgi citi kaitēkļi. Tā nekad nebūs, kad kaitēkļu nav dārzā. Valsts auga aizsardzības dienesta Vidzemes reģionālās nodaļas vecāka inspektore stāsta, ka šie kaitēkļi cilvēkiem nav kaitīgi. Šī nav tā kaitīgā, par kuru arī mūsu dienests jau ziņoja. Šī ir vienkārši ābeļu tīkla kode un droši var, ja nepatīk ar kailām rokām, var uzvilkt cimdus un visu šo te nolasīt. Arī šeit ābelē ir dažādi palikuši vēl veci augļi, kas arī būtu jāsavāc, bet ne jau tagad, bet jau rudenī jānovāc viss, jo tas ir primārais infekcijas avots gan augļu puvēm, gan arī kraupim, tāpēc tādus ar dārzā nevajadzētu atstāt. Runājot par ražu, šīs tīkla kodes tik ļoti tos neietekmēs. Vienkārši būs mazāks pieaugums. Ābolu raži vairāk traucēs tieši ābolu tinēji, kāpuri. Tie būtībā šobrīd jau ir izlidojuši ābolu tinēji. Tauriņi jau lido, tātad drīz tiks dēta solas un būs jaunie kāpuriņi un tie ieurupsies ābolā, jo āboli šobrīd sāk veidot savus augļus. Vēl viens no variantiem, lai mazinātu kaitēkļus, ir likt ap stumbru kaitēkļu ķeramās jostas jeb sagrofētu kartonu. To varēs darīt pēc divām nedēļām un oktobrī to noņemt nost. Arī pavasarī agri vajadzētu varbūt zem augļu kokiem tā kā visu. Protams, šādā augļu dārzā nevar uzrušināt, bet vismaz atkal nograpstīt, jo šie te kaitīgie organismi visi te patām arī kaut kur ir zemē. Un tādējādi varbūt traucēt viņiem šo te izplatību.
Vairums kaitēkļu jau savu darbu ir izdarījuši. Var vēl paspēt saglābt savu ražu no ābolitinēja un pīlāžu tīklkodes. Inga Bēma uzsver, ka jāmāk ar šiem kaitēkļiem sadzīvot un prognozes nākotnē vieglāk nebūs, jo viņas 15 gadu darba pieredzē pirms 10 gadiem par kādu no kaitēkļiem grāmatās rakstīja kā maznozīmīgu vai reti sastopamu. Tad šobrīd tā aktivitāte ir ļoti augsta. Gluži līdzīgi ir arī citās kultūrās, piemēram kāpostos. Šobrīd ļoti populārs kaitēklis ir cekulkode, par ko agrāk nemaz nezināja, tagad nezina, kā to apkarot, bet Inga pieļauj, ka pie vainas ir